Re, viss ēters ir te! Vai ir droši barot savus mīluļus ar uzņēmuma tukuma straumi ražoto suņu barību? Šo jautājumu mēnešiem se uzdod daudzi suņu saimnieki, jo veterinārā ārsti ziņo, ka vairāk nekā 200 suņu saslimuši ar barības vada paplašinājumu un vairāk nekā 90% no tiem ēduši tieši tukuma straumas ražoto pārtiku Dogo. Šodien pārtikas un veterinārais dienas nācis klajā ar paziņojumu, ka šajā barībā vielas, kas varētu izraisīt slimības uzliesmojumu, nav atrastas. Un šobrīd esam sazinājuši ar veterinārās uzraudzības departamenta direktoru Kristīnu Lambergu. Labvakar! Labvakar! Kādas ir jaunākās analīzes? Vai varat droši apgalvot, ka suņus barot ar Dogo ir droši? Tātad nenoliedzam arī mūs ļoti satrauc tas, ka Latvijas suņi slimo ar polineiropātiju, no kurai simptomas ir barības vada paplašināšanās. Un, protams, ka ir ļoti žēl, ka kopīgiem spēkiem sadarbībā ar Latvijas veterināru ārstiem mums visiem nav izdevies noskaidrot, kas ir īsti pa iemeslu suņu saslimšanai. Un, protams, mēs arī daram savu darbu, kas attiecās uz barības aprites uzraudzību un papildus pastiprinātajām pārbaudēm, kas jau tika īstenotas pagājušajā gadā, arī šogad mūsu uzraudzība nav apturēta, un mēs joprojām turpinām pārbaudīt pašu uzņēmumu, informēt to, ka pārbaužu apjoms uzņēmumā ir trīskāršots, tas ir par pašu uzņēmumu darbību, un arī laboratorisko izmeklējumu spektrs ir paplašināts uz tām vielām, kuras iespējams varētu būt kā iemesls suņu saslimšanai, jo jāsaka tā, ka šeit nav viens vai divi tikai iespējami saslimšanas cēloņi ierocinātāji, šeit ir dažādu faktoru summa iespējama. Bet sakiet, ir, tad, kad šīs pēdējās analīzes ir veiktas, vai tās ir vienas vai vairākas analīzes? Jā, ir paņemti paraugi un uz dažādiem rādītājiem, un mums piekdienas vakarā atnāca pirmās atbildes no laboratorijas, un arī šodien mēs saņēmām nākamās atbildes jau no laboratorijas. Tātad piekdien mēs saņēmām atbildes uz izmeklējumiem, kas raksturo tehnoloģiskās barības piedevas, kādas tiek pievienotas dzīvnieku barībai konkrētajā uzņēmumā, un kurām ir definētas normas, un visi šie rādītāji normas robežās. Kaitīga viela nav šajā barībā? Nē. Un šovakar mēs arī, tās vielas, uz kurām mēs meklējām, protams, un šovakar mēs saņēmām informāciju par fosforu organisko pesticīdu atliekām, jo, kā mēs informējām iepriekš, pagājušajā gadā mēs izmeklējām uz chlororganiskajiem pesticīdiem. Šogad ar pētnieku sniegto informāciju un skatoties arī literatūras datos, mēs noskaidrojām, ka varētu būt arī fosforu organiskie pesticīdu atliekas pie vainas. Un vai tie bija vai nebija? Arī šie rezultāti ir visi normas robežās. Tāpat arī tika runāts nesam par Roundup atlieku par glifosātu. Arī šo barības paraugu mēs izmeklējām arī glifosātu atliekas nav konstatēts. Bet kāds ir pārtikas un veterinārā dienesta viedoklis, tad kas ir šī slimība? Cēlonis. Ir nenoliedzams skaidrs tas, ka šie ir cēloņi var būt visdažādākie un ir jāturpina pētījums. Šis ir pētījuma cienīga problēma, nenoliedzam, tāpēc arī visi domā par to, kā šo pētījumu turpināt un katram ir jāturpina darīt savus darbus. Mēs nevaram šobrīd pateikt, jo šī tā nav kā infekcijas slimība, ka mēs varam pateikt, jā, ir vai nav šis cēlonis. Cēloņi var būt dažādi un ir vēl jāizslēd arī vēl citi iespējamie ierosinātāji un cēloņi. Paldies jums par sarunu un piebildīšu, ka joprojām tiek vākti ziedojumi neatkarīgam pētījumam par slimības cēloņiem. Tam vajadzīgi 32 000 eiro un ar portālu Ziedot LV starpniecību ir savākta gandrīz puse vajadzīgās summas. Un rīt ar jaunākajiem datiem par šo suņu slimību nāks klajā Latvijas veterinārā ārstu biedrība. Un tagad esam sazvanījuši veterinārā ārstu Līgu Konopori. Labvakar, vai jūs pārliecināja PVD paziņojums, ka šī pārtika jeb barība nekaitē suņiem? Pirmkārt, man mulsina tas, ka joprojām pilnīgi visi valsts dienesti nelieto vārdu droša. Lai kad un kā žurnālisti pajautātu, vai šī barība ir suņiem droša, viņi par to nekad neatbild un izvairās no šīm atbildēm. Un, manuprāt, ir ļoti liela atšķirības starp jēdzieniem. Toksisku vielu nav, toksiskas vielas nav atrastas vai toksiskas vielas nav meklētas. Mēs joprojām nezinām, par cik lielu paraugu skaitiet runa, vai tas ir viens paraugs, kā šie paraugi ir diferencēti, kā ir veikta viņu atlase.
Tāpēc šobrīd, nē, mūs nepārliecina tas, ka šī barība ir droša. Ja pat atbildīgie dienesti izvairās lietot šo vārdu, ja pat pats ražotājs izvairās lietot šo vārdu publiski. Paldies jums par sarunu un, protams, turpināsim sekot šīm tematām. Tātad rīt jaunākie veterinārārstu dati par saslimšanu ar šo slimību.